Vidē draudzīgs, no dabiskām izejvielām ražots, ēdams vienreizlietojamais trauks, meklējot risinājumu tam, kā samazināt izlietotās plastmasas daudzumu un tās nonākšanu ekosistēmās, līdz šādam produktam, izveidojot savu skolēnu mācību uzņēmumu, nonākušas trīs Madonas puses meitenes. Tas ir pilnīgi eko un pilnīgi zaļai domāšanai radīts un, protams, arī vegānisks, un visa sabiedrība šobrīd vērš uz zaļo ekonomiku un ilgspējīgām idejām un, protams, arī globālās sasilšanas problēmas un visas pārējais arī ietekmē ļoti mūsu dzīvi šobrīd. Tāpēc mēs izdomājam, ka vajadzētu kaut ko tieši ar zaļo domāšanu, tieši ar ekoloģiju saistīt. Tas ir roku darbs pilnvērtīgs un pašlaik es esmu viena, kas ražo viņus mājās un galvenā izejviela ir pilngraudu rudzu milti. Protams, ir arī vēl citas sastāvdaļas, bet tā kā šis produkts ir vegānisks, tad tas ir pilnībā drošs arī nu, cilvēkam un arī dzīvniekiem. Kā stāsta Paula, sākotnēji nevis sveicies tik labi, kā gribētos. Daudz nācies eksperimentēt, izmantojot dažādus izeju materiālus, meklēts vietas padomus gan pie speciālistiem, gan Paulas vecmāmiņas, līdz nonākuši līdz veiksmes stāstam, kurā kā pamats tiek izmantoti rudzu milti, tā akcentējot latviskās vērtības un mūsu virtuves garšas. Tas paņem diezgan ilgu laiku, jo ir nepieciešams ilgi atdzesēt formā šo trauku, lai viņš nedeformētos. Uzreiz es varu izcept vismaz 6 šķīvjus un tad 6 šķīvi pa 2 stundām. Ja ir daudz enerģijas un tu esi gatavs visu dienu pavadīt virtuvē, tad tie ir apmēram 40 šķīvi. Protams, mums vēl ir jāstrādā pie tā, lai izveidot arvien vairākas un dažādākas formas un izmērus šiem traukiem, bet tie ir karstum izturīgi. Šobrīd ir lielais šķīvis, mazais šķīvis, groziņi un krekeri, jo mēs piekopjam bezatlikumu ražošanu. Tas nozīmē, ka to mīklu, kas paliek pāri izgatavojot šķīvi, mēs vēl izcepjam krekerus. Ar ideju par ēdamu vienreiz lietojumu trauku ražošanu nu pat veiksmīgi startēts un gūts arī finansējums Svedbank biznesa plānu konkursā biznesa skices. Viens no galvenajiem uzdevumiem, kas bija konkursā, bija jāpiesaista pūļa finansējums un jānorāda tā summa, kuru vēlies sasniegt tieši projekta laikā. Un mēs arī šo summu sasniedzām un vēl vairāk nekā iecerējām sasniedzām. Un tas nozīmē, ka tā nauda arī pēc tam pie mums nonāks un mēs varēsim ieguldīt iekārtās un arī attīstīt vairumu tirdzniecību. Skolēnu mācību uzņēmumi konsultants Sīvetas Vabules vadībā Madonas Vals ģimnāzijā darbojas jau kopš tās dibināšanas, no jau 19. Gadu. Vairāki no tiem izauguši par veiksmīgiem eksportspējīgiem uzņēmumiem. SMU pats kā tāds ir lieliska iespēja jauniešiem saprast, vai viņiem ir deksme uz uzņēmējdarbību un to vēlmi darīt turpmāk. Tev ir iespēja pielietot savas prasmes, tu vari iemācīties runāt publikas priekšā, tāpat ar šo pašu mārketingu piesaistīt cilvēkus, sadarboties, un tas ir, ja ne pat uzņēmējdarbībā tālāk dzīvē, bet tā ir lieliska pieredze prašam priekš sevis. Arī šajā mācību gadā Madonas Vals ģimnāzijā darbojas 6 skolēnu mācību uzņēmumi, neskatoties arī uz esošo situāciju, veiksmīgi pārdod savus produktus internetu vidē, un viens no tādiem veiksmes stāstiem šogad ir skolēnu mācību uzņēmums Regrain. Meitenes ir veiksmīgi strādājušas pie klientu izpētes, pie finanšu izpētes, kur ņemt līdzekļus. Ir ļoti daudz arī veltījušas uzmanību tieši pašam produktu izstrādēji. Kas ir attaisnojies šobrīd? Mums ir tas finansējums, mēs varam ieguldīt iekārtās, bet, protams, tas nebūs uzreiz wow, tas nebūs tā, ka mēs varam saražot tur 100 tūkstošus dienā vai nedēļā, vai tā, tas ir tikai tāds maziņš sākums, un es domāju, ka tas arī varētu aiziet. Šobrīd ir doma tā kā piesaistīt arī ekoloģiski domājušos veikaliņus un dažādus restorānus, un tad jau tās domas ar laiku arī mainīsies, un tad jau nākotne būs skaidrāka. Kā liecina pieejamā informācija, ēdami rudzu miltu trauki Latvijā patreiz ir unikāls produkts. Tādēļ sabiedrības interese par to ir liela, un meitenes jau saņēmušas arī sadarbības piedāvājumus, lūkojoties Skandināvijas un citu Eiropas Savienības valstu tirgus virzienā. Pieprasījumu vairo arī fakts, ka ar šī gada 1. Jūliju Eiropas Savienībā vairs netiks pārdoti vienreiz lietojamie plastmasas trauki. Sandra Zariņēlis, Cēzars, RTV.